Re, viss ēters ir te! Pie brīvības pieminekļa šodien sapulcināts Rīgas Doma kora skolas jauktais koris, lai piedalītos vēsturiskā kinematogrāfiskā stāsta Zemakas dzied zibakcijā. Vienlaikus tas ir atgādinājums, ka režisors Māris Martinsons turpina uzņemt filmu par dziesmasvētku tradīcijas dzimšanu. Strādājot pie filmas, ieejot iekšā tajos notikumos, domājot par tiem varoņiem, kādā veidā viņi strādāja pie tiem dziesmasvētkiem, lai viņi izdotos, es pilnīgi citā gaismā ieraudzīju dziesmu Rīga dimd, jo ar šo dziesmu iesākās pirmo dziedāšanas svētku koncerts. Tā bija pirmā dziesma, kura izskanēja un ieskandināja, varētu pateikt, šo dziesmas ceļu, kurai jau šobrīd būs 150 gadi. Droši vien jau, kad tas bija tas latvietības dzinuls pirms 150 gadiem savus kā pašapzinīgas tautas dzinuls, es ļoti gribu cerēt, ka tās nebija nekādas tādas merkantīlas tieksmes un vēlmes pašapliecināties, kas droši vien arī noteikti iet sazobē, un es ļoti ceru, ka tā bija vēlme un tieksme būt latvietim pašam par sevi. Spēlfilma Zemakas dzied uzburs atmosfēru pirms gandrīz 150 gadiem. 1873. Gadā, kad Rīgas Latviešu biedrības namā vīri izlēma, ka vajadzētu rīkot dziedāšanas svētkus. Tā paša gada pēcjāņu laikā pirmie svētki arī notika. Režisors man ir uzticējis šajā brīnišķīgajā projektā Rihārda Tomsona lomas atveidošanu, kas ir, izlasot viņa biogrāfiju, tas ir, man liekas, jaudīgākais personāžs, ko ne tikai man ir nācies spēlēt, bet es domāju, kas ir vispār piedalījies vēl pirms tika dibināt mūsu valsts, kas ir varbūt aizsācis ne tikai arī teātra jomu Latvijā, bet šo tieši patriotismu skolās starp latviešiem, lai tie nekļūtu par baltvāciešiem, lai tie nekļūtu krievalodīgie, lai saglabātu šo patriotisko līniju, pat tad, ja apkārt ir divas lielvaras, kuras spiež uz ceļiem latvieti. Filmēšanas nākamais posms atsāksies jau pēc pāris nedēļām. Pirmizrāde gaidām 2023. Gadā, kad tiks svināta dziesmas svētku 150 gadi. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.